Tā. Kur pistoli ir. Vienāsim viņu klāt. Liksim dēļus te sākumā. Un mēģināsim strādāt viņu. Pirmā pieredze šī tāda pnēma gaisa. Iepriekš man bija tas elektriskais, bet kaut kas nobeidzās un neko. Tā kā kompresors mums ir, mēģināsim kaut ko sadarīt. Salikšu sākumā sāniņiem, pārlaidīšu otru sāniņu, pēc tam viņš kaut kas notiek vai kā, pārlaidīšu pa gludo virsmu. Tad ir, ka vajadzētu būt labā kārtība, tā kā 10 izpakoju, tiem sākšu un lēnām, tad tas viss jāizdara. Tā kā šeit jau kas tad tur ir, bet pulkstens ir, 2:03, redzēsim atskaiti. Nokrāsojām šitādām atšķirībām. Šādi viņi ir. Kopīraits uz uzlotēju, bet te ir valti. No pūtēju vienā kārtiņā. Vēl otra puse un tad pirmā kārtiem ir. Krāsošana ļoti tā, tikai vēl bišķiņ jāpiešaujas pie kontrolēšanas, to spiedienu, krāsas, padiem visu pārējo, bet reāli ir kompresors šis te. Nice. Kāpēc ādāk to neiedomājās? Nezinu. Kaut iekšējais bailes, kaut nepārliecinājums par kaut ko. Tāpēc motivational speech. Nebaidies darīt un izmēģināt. Tā, tumsē jau. Lēnām, pulkstens ir 7. Nav tik ilgs darbs nevajadzēja būt, bet viens zvans, otrs zvans. Višķiņ citi darbiņi papildus un mums ir viņi sakrāsot. Visu sakrāsot, tagad atpūšās, pakalst un tad jau rītdien visus nesīs uz turienu un jā, tā plēvīt jāpaliek pāri un viss. Un aiziet. Turpinām rītdien. Es vairs nezinu, kurā daļā jūs to visu redzēsiet, bet te tas stāsts par to, kāpēc tā asara bira un tam līdzīgi, kad parādījušies siltāki laikapstākļi, kaut kukaini laikam tikuši apakšā, un tad tieši pāris dienas pirms, kur putni ir uzdarbojušies, caurums izdangājuši, tur arī būs jādomā, kaut kā jālāp, viņi visi ciet. Jādomā, kā tur pati, vēl kaut ko, te ies pāri otra plēvī, tajā pašā virzienā, lai funkcija tā pati, tikai lielākos caurumus, kaut vatas gabaliņam maziņam mēģinās sapiķot un tam līdzīgi. Un tas, kas ir zemējās daļās, tur tā caurumi, to vienkārši lens pikučiem aizlīmē, cerība, ka viņi reāli turēs. Tā mēs arī te mēģināsim, tā kā dēļ ir, Kristiāns arī ir, jā. Un tagad mēģināsim likt, atkal jauna pieredze, tas nekas nav darīt. Būs interesanti, noturēt to līmeni visu pārējo, tā kā maucam. Kur šī tādi maziņi gabaliņi, kur atgriezumi no membrānu un šampu līmējam. Un tad šitā te mēs, jau redzēt, te ir, kur caurumiņš. Cerams, viņš turēsies, cik viņš turēsies, nezinu. Šitā te. Smuki. Es ļoti ceru, ka kaut kas turēsies un būs labi. Jā, te nav, viss normāli, viss. Un augšā vienkārši ieklās iekšā un būs čotka. Tā kaut kā šitas pa virsu, un ja tur aiziet tālāk jau tie, tā pa drusciņas tiķēs un būs labi. Tā kā jā, tagad sāksim dēlīšu. Man vajadzēja pēc tādēļa, te es bišķi pa tuvu pieliku. Labi, labāk te tāpat kaut kāds būs jāizdomā, kas tur ies pāri. Jā, nopietni. Viņa neiesēžās. Ar kaut kādu silika, nopietni tur ir puscentimetru spraugu un es tajā pašā trāpu. Tas es domāju, nevar būt tur tik liela caurums. Oho. Labi. Kas te ir? Gribi noķert šito? Tā kā sērs būtu tīrīts Šreka. Plēvē iemaut. Jā. Kur? Es taču nopirku. Man ir talanti. Neko ar kaut ko jāsastiķē būs viņš. Es pat nevaru iedomāties. Paņem drošības pēc. Tā, svinīgi
Pirmais ir pielikts. Jau bišķiņ daudz nesamērības likām stūrīt, nu. Jā, interesanti, bišķiņ tāds stresiņš izsalikt. Nu, čau atkal no šodien, kur noņēmu jau dēļus nos. Jau bija bez spraudziņām salikt kopā un tagad liks pa jaunu. Atrada distanci ar diskam, perfekti sadar. Ieliks klāt uz spraudziņa un tad jābliež. Tur jau jūs esat redzējuši jau iepriekš. Nezinu, kas tā kā šitā montāža izskatīsies. Rekur vecais uzslikts virsū ar tām atstarpītēm 2 mm starp dēļiem, lai ir mitruma un tā, ka dēls piebriest un sarojās izplašās. Jā, tā kā uzšā atkal nākamo plēvīti, lēnām sastiķē, kur var kaut kā sastiķēt, to putnu nedarbus. Atkal čikš, atkal sastiķēs, atkal čikš, atkal sastiķēs. Nu, man jau atkal utopija izdarīt šito bliest līdz pabeidz šodien. Tā kā reāli pa nakti arī maukt, bet neredzēs. Jā. Nu, re, un šitā te uzlīmē reku te vienu punktiņu lielāku, nu viss te ir saknāvāts. Es te redzējuši, bet nu paskatāt, kāda caurumiņa. Viens bija tur iepriekš bija traks, bet nu jā, te tā visā garumā smuki. Šitādi te visādi saknāvājieni, tā kā, jā. Ja bliežam, tad bliežam intensīvi, un kad ir viss inventārs un jau visi cilvēki, bet nu. Tagad pieliksim plēvīti šitā virsū. Galvenais, lai ir tādā pašā virzienā, un neveidojas nekāda kondensāta, nekas. Tā, ok, kaut kā šitā tēgaņā. Nu, ja nestrādās, nezinu. Bet, nu. Beidzās. Skavas vēl beidzās. Es skavoju ar 6 mm garām skaviņām. Pirmo reizi biju jaunu skavotāju. Labi, es nepēju kaut tur krūtos aparātus. Bet, nu, tā, lai funkciju pilda, un jā, jau viens reāli izgāja nolietojumā, bet tur arī bija apjoma izšaut milzīgi. Es sastrēdz drīzāk, nevis tur jau kaut kas sastrēdzis. Bet nu atkal nopēc lētonu. Jā, pēdējā skaviņa izdarīju savu. Jā, tāpēc domā pats, vai tu pēc īstenībā pat 11 eiro skavotājs ir slikts, ja nevajag 11 eiro skavotājs. Tad nezinu, kāds ir jāpērk. Vai es nemāku spēku noregulēt viņam vai kā. Nu tā. Un tad šitāds te ir vietā. Un tā mēs lēnām te darbojamies. Tagad es garo dēlīti iekšā. Žaga. Nu, tagad jau ir smukā. Man patīk, ka izstās, bet nu. Es esmu savu pesimistisku aci. Jā, profiņš neesmu, bet gan jau būs labi, bet tā neizstās video, bet dzīvē višķiņ labāk, bet nu tā viens lodziņš apmēram ir. Es aizvirs vispār, kas esmu ieslēdzis tevi. Nu, re, tagad jau izstās šitā jau trešdaļa ir. Tagad čakarīgāk, kas ir uz jumta, tur tā kāpelēšana, noturēšanās, nu, jā. Tur jau ir. Es nezinu, kāpēc ir smuki, nu, jauns, tā tālāk, bet, nu, ir ok. Dēļi ir, tur arī uz priekšu dēļi. Strādājam ar lampiņu vēl. Pieliks šito te daļu vēl maziņo. Un visu metīs mieru un rītdien. Rītdien gan mēs nofinišēsim. Tā. Ja te bija šitā visā caurumi, tas ir pārlāpam un šitā noslīdzens pareizi. Re, palicis tikai maza augšana, tagad tur lodziņu izgriezīs ieliks. Paliks augšana tas un tad jau kaut kā tā izskatās. Nu, tālāk, protams, mums jāsaprot, kā apdarītas, kā ar apakšām rīkoties. Nu, atkal tā sīka nišas darbiņa. Bet, nu, lietas sāk līt un no jumta baitē klējā un nav prāt darbs. Arī paslīdam vispār.